Jaunā sezona Latvijas Leļļu teātrim iesākusies ar priecīgu un sen gaidītu notikumu. Beidzot, mazajiem skatītājiem būs iespēja iepazīt krāsaino un brīnumu pilno Leļļu teātra pasauli, sēžot uz jauniem un ērtiem krēsliem. Aptuveni pirms gada Latviju pāršalca nepatīkama ziņa, ka valdība plāno no kultūras iestādēm ieturēt gulto peļņu. Leļļu teātris savus nopelnītos aptuveni 10 000 eiro bija plānojis ieguldīt jaunos skatītāju krēslos, jo vecējie jau sen bija savu nokalpojuši. Pēc sašutuma vētras kultūras darbinieku vidū valdība ļāva valsts kultūras iestādēm paturēt peļņu, tādējādi pavarot iespēju Leļļu teātrim tikt pie jauniem krēsliem. Tie izgatavoti Rīgas krēslu fabrikā un teātris cer, ka tie kalpos vismaz 30 gadus. Bez jauniem krēsliem Leļļu teātrī gaidāms vēl viens īpašs notikums. Galvenais, teiksim, izmaiņas, kas mūsu teātrī mākslinieckajā līmenī patreiz ir, tas ir, ka Vija Blūzuma pēc ļoti daudzu gadu darbības galvenā režisora postenī ir izšķīrusies pamest šo darbu. Viņa vairāk grib nodoties režijai un jauno aktieru sagatavošanas darbam. Un Vijas vietā, kā galvenais režisors, ar šo sezonu sāk strādāt režisors Girts Šolis. Sezonas pirmā pirmizrāde gaidāma septembra beigās. Režisore Vija Blūzma smilšu animācijas tehnikā iestudēs izrādi Mazais princis. Vēl mazos skatītājus iepriecinās gan Pelnrušķīte, gan Gulivera ceļojumi. Pavisam kopā 10 jaunie studējumi, kurus uz skatuves atdzīvinās 8 režisori. Leļļu teātris sagatavojas arī īpašu un ilgi lolotu pārsteigumu pieaugušajiem skatītājiem. Marionešu izrādi Kazanova. Andris Gross, Sins Ivans, Latvijas televīzija.